stipro skrējies ar bombongu uz mēnes. Malā vecā sēnes. Tradicionāli 4. Maijā valsts svētkos stiprākie un drosmīgākie Latvijas vīri un sievas sacenšās stipro skrējienā. Šoreiz raidījumā nāca TV 6. Stipro skrējiena uzvarētājs Artjoms Rekuņenko. Un vai tiešām šis bija visu laiku grūtākais stipro skrējiens? Otrdiena, 13. Maijs, 21.30. Kanālā OTV. Vēl saņemos kārtējo reiz, stipro skrējiens meša brāli, seša brāli. Esmu Arčins Rekuņenko, stipro skrējienu uzvarētājs. Skatieties, raidījumu nāca TV, darba dienās 21.30.